Brīvprātīgi piesakoties Valsts aizsardzības dienestā jauniešiem pēc tā pabeigšanas tiek piedāvāta iespēja iegūt budžeta vietu valsts augstskolās. Lai to izmantotu, jauniešiem augstskolā jāpiesakās 2 gadu laikā pēc dienesta beigšanas un jāatbilst izvēlētās programmas uzņemšanas kritērijiem. Šobrīd jau pirmie jaunieši atgriežas izglītības sistēmā un apsver iespēju studēt. Latvijas studentu apvienība jau ir vairāk kā devusies ciemos arī pie aizsardzības ministrijas, un mēs esam konstatējuši, ka šis jautājums šobrīd ir kļuvis īpaši aktuāls. Attiecīgi tie, kas ir jaunieši, kas pabeiguši valsts aizsardzības dienas, šobrīd atgriežas sistēmā, attiecīgi skatās uz augstākās izglītības iestādēm, piesakās budžetvietām, kā arī vienkārši dienas beidzēji arī sāk piedalīties konkursos un daudz citu jautājumu ir pacelšies arvien plašākā gaismā. Studentu apvienību īpaši satrauc, vai pēc 11 mēnešu ilgā dienesta jaunietis tiešām atgriežas izglītības sistēmā. Mums arī ir svarīgi noskaidrot, kādi ir tie uztraukumi, ko studējošie saredz, tie, kas jau šobrīd ir studējošie un arī topošie attiecībā uz valsts aizsardzības dienestu, kāda ir bijusi pieredze tiem, kas ir izgājuši šo dienestu un attiecīgi visu šīs grupas. Mēs vēlamies iegūt maksimāli daudz informāciju par to, ar ko ir saskārušies, kas uztrauc, ko vēlas iegūt, kas pietrūkst. Un pēc tam šos datus plānojam prezentēt arī aizsardzības ministrijai, piedāvāt arī savus priekšlikumus, kā situācija ir izsnināta. Un... Aptaujā jau piedalījušies vairāk nekā 200 respondentu. Lielākā daļa no tiem ir sievietes vecumā no 18 līdz 24 gadiem. Vairākums respondentu nav izrādījuši interesi pieteikties valsts aizsardzības dienestam. Šobrīd arī pastāties uz dažādām atbildēm un arī vienkārši jau ilgtermiņā runājot ar topošajiem un esošajiem studējošajiem, konkrēti faktori, kas ir pacelti, vienam ir šis valsts aizsardzības dienesta obligātums. Attiecīgi ir satraukums, ka tas ir obligāti, ka uz to iesauc, ka tas ir jāiet. Un mēs vienmēr skatījušies šo brīvprātības principu, ka ir jāsagatavo šī pakete un šis patriotisma līmenis, lai pēc šiem jauniešiem būtu vēlami to pildīt brīvprātīgi sevērtā laikā, lai tas neietekmē izvēles ne akadēmiskos mērķus, ne šos visus jautājumus. Jau šobrīd iegūtā informācija esot vērtīga, lai uz tās balstītu dažādus priekšlikumus, taču Latvijas studentu apvienība gaida vēl viedokļus. Aptauju ir iespējams aizpildīt studentu apvienības mājaslapā līdz 28. augustam. Plānots, ka septembrī apvienība rīkos vairākas darba grupas, lai informāciju apkopot un tālāk jau piedāvātu kādus risinājumus. Santa Bogdana, RTV.